Andžejs Pasečņiks un Rodions Kuruts aizvadījuši paraugu treniņu Los Angelosā. Klātienē bija Lakers prezidents leģendārais maģiskais Johnsons, New Yorkas Knicks prezidents Phils Jacksons un citu komandu īpašnieki, prezidenti un menedžeri. Draft Express apskatnieks Jonathans Givoni savā Twitter kontā publicējis video, atzīstot, ka Pasečņiks kustās neraksturīgi labi priekš tik lielu augumu. Viņš arī mini, ka latvietis treniņos darbojies iespaidīgi. Pasečņiks pirms šī treniņa esot aprunājās ar Kristapu Porziņu, kurš devis labus padomus. Atzinīgus vārdus Twitterī raksta arī ESPN studentu basketbolu un starptautisko spēlētāju apskatnieks Frens Frašila. Viņš prognozēja Andžejam vietu pirmajā kārtā. Savukārt Draft Express apskatnieks Maiks Šmits arī nofilmējis Pasečņiku treniņā un izceļ viņa talantu kā groza apakšā, tā arī no 3 punktu metienu līnijas. Tas, kā mēs pasniedzām to treniņu, bija tieši no NBA komandu puses, bija tāds ļoti, ļoti pozitīvs atsauksmes, jo salīdzinājumā ar citām mūsu paraugu treniņš bija tāds mazliet intensīvāks. Bet tai pašā laikā viņš vairāk atspoguļoja reālas spēles situācijas. Viena no lietām, ko man pateica mans viens kolēģis no, es nenosaukšu no kuras NBA komandas, bet viņš teica, nu, ka mūsu aģentūras paraugu treniņš bija vienīgais, kurš Phil Jacksons neaizmiga. Tā kā par to jau laikam mums ir jāpriecājās un jāuzsit sev uz pleci, ka mēs esam kaut ko izdarījuši pareizi. Draft Express apskatnieks Givoni izceļ arī Rodionu Kurucu labo metienu visu NBA svarīgo cilvēku priekšā. Pēc paraugu treniņa man pienāca klāt un uz pleca uzsita maģiskais Johnsons kopā ar Robu Plint, kas ir laikais generāla menedžers un pateica to, ka viņš ir ļoti impresa no tā, ko parādīja Rodions Kuruts. Ka viņam liekas, ka Rodionam ir milzīgs potenciāls, tikai jāturpina strādāt. Tikmēr daudz klusāk 31. maijā sevi slēgtajā treniņā atrādījis arī Rolands Šmits. Klātienē treniņu vērojas 120 NBA skauti. Faktiski šobrīd ir saņēmta uzaicinājumu no trīs klubiem. Pirmā atrādīšanās būs Boston Celtics. Rolands jau rītdien izlido uz Bostonu, pēc Boston Celtics būs Brooklyn Nets. Un tad nākamajā ceturtdienā ir atrādīšanās Phoenixā, Phoenix Suns komandai. Tur, protams, būs ļoti liels veiksmes faktors, cik labi viņš atrādīs konkrētajā dienā, konkrētajā vietā, vai tā būtu Bostonu vai Brooklyn vai kādā citā vietā, uz kur viņš brauc. Un ja visi apstākļi sakatīs, tad es domāju, viņš ir ļoti reāls otrās kārtas beigu kārtā. Portāls ESPN prognozēja, ka Pasečņiks varētu būt Brooklynas Nets komandas mērķis. Brooklynas klubs ļoti lielu uzmanību vērsuši tieši ne-amerikāņu spēlētāju izpētei, viens no tiem bijis Andžejs. To pašu prognozē arī portāls Nothing But Nets. Virsrakstā Brooklynas Nets raugās atrast savu vienredzi. Savukārt New York Post virsrakstā min, ka Nets lūko Pasečņiku kā atbildi Porziņa izvēlei. Vienredzes Knicks komandā Kristaps izskatā Nets otrā pilsētas malā vēlas izaudzināt savu Latviju atradumu, kurš gan nesot tik atlētisks kā viņa draugs. Taču New York Post parādz Andžejam vietu pirmajā kārtā. Es domāju, pilnīgi noteikti mums būs viens draftēts spēlētājs. Viņš tāds Andžejs Pasečņiks. Vai viņš būs pirmajā kārtā, tas ir, es pat teicu, vairāk veiksmes nevis sportiskās snieguma jautājums. Bet pilnīgi noteikti viņš būs kaut kur starp 25 un 45 vietas. Es domāju, ka to var diezgan garāk. Savukārt portāls SB Nation izsaka minējumu, ka Pasečņiks nonācis Atlantas Hawks redzeslokā. Rakstā izceļ latviešu augumu, veiklās rokas un tendenci ātri kļūt labākam. Rakstā minēts arī Jūtas džaz viedoklis, pēc kur var secināt, ka šim klubam Pasečņiks neinteresē. Vietu Nets komandā prognozē arī Brooklyn.com. Taču šeit kurios un noteikti amerikāņiem ļoti liels pārbaudījums, kā tad īsti izrunāt latviešu vārdu. Šeit viņu interpretācija – Anzes Pachseknicks. Tikmēr Spurs World 2. Jūnijā rakstīja, ka Pasečņiku ar 29. Numuru varētu izvēlēties Bertānu pārstāvētā komanda. Izteikts arī minējums, ka latvietis varētu tikt nodraftēts, tad ieslēgts gaidīšanas režīms līdz brīdim, kad spēlētājs būs gatavs NBA. Daudz mazāk ASV medijos tiek apspriests Rodions Kuruts. Orlando Magic Daily par latvietu raksta – ļoti daudz sološu, taču trūkst spēļu pieredzes augstākajā līmenī. Tas atiepās uz Rodionu Kuruts, es domāju, ka viņš noteikumos paredzētajā termiņā līdz 18. jūnijam atsauks savu kandidatūru, jo, kā rāda Draft Express, uzreiz pēc šī atklātā treniņa, viņa pozīcija nokritās par apmēram 10 vietām,
Protams, ka tie nav absolūti cipari, tā ir indikācija. Bet tomēr tā ir indikācija, kas mēs labi reģionam. Un es domāju, pie zināmas apstākļu sakritības un veiksmes, ka tu varbūt loterijas kandidāts. Un manuprāt, nebūtu pareizi, bet uzsverdzēt ir manuprāt, ka šobrīd viņš paliks draftā ar iespējām netiks draftēts par pirmajā kārtā. Tā kā es prognozēju, ka viņš savu kandidatūru atsauks. Nothing but Nets savukārt atzīmē, ka vismaz viena komanda Gurucam varētu garantēt vietu pirmajā kārtā un min Bruklinas Nets vārdu. Pārliecināt par Kuruc izvēli ir arī Bruklin portāla apskatnieki. Taču jāatceras, ka šīs visas ir tikai baumas un prognozes. Atcerēsimies 2015. Gadu. Īspirms drafti par Porziņu bija dažādi minējumi. Portālos rakstīja, ka viņi varētu izvēlēties Orlando Magic, Philadelphia 76ers, Utah Jazz, Sacramento Kings un pat Detroit Pistons. Patiesību uzzināsim tikai pēc drafta ceremonijas.